啦啦啦，嘿啦啦啦，嘿嘿嘿嘿嘿。Aucamu za sportu. Mami zināties. Apskatīties, kas notiek e-sportā, sporta pilsētiņā. Jaukajā pilsētiņā. Šī te mūsu pilsētiņa Gastrogāra, kur mēs dzīvojam. Tagad mēs nedaudz brauksim. Dodamies šodien. Koksis, Rokijs, Koksis, bārs Koksis. Te ir āziešu restorāns, Lārna, Roksi, jā, bāriņš, Rokijs. Tā, kas tevēl ir būs reku āziešu veikals. Tā, mūsu pilsētiņa, kas tev bāriņa. Tā, nedaudz cik brauks ir parādīšu. Hei, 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 hei! Hei, hei, hei! Šeit ir Vesportiņa pilsēta. Pāris gadus ir vinnējusi Īrijā labākā pilsētiņa, kur dzīvo cilvēciņiem. Un ir viena no superīgākajām pilsētiņām Īrijā. Es piebildīšu. Un arī sakoptākā pilsētiņa. Naktsklubs. Populārais naktsklubs. Late Night Venue, Castle Night Club. Tas ir Vesportas naktsklubiņš, kur visi sabrauc no malu malām tusēties piekdienām un sestdienām. Tas arī no mūsu Kastelbāras te visi brauc, vai ne? Jā, šeit ir tāda paša upīta, kas ietek okeānā. Un šeit ir vienvirziena ieliņas, baznīciņā, katoļu un laikam protestantu tur tālāk. Un protestantu un katoļu. Un jā, šeit ir ļoti daudz foršu veikaliņu. Vispār šausmīgi daudz. Protestanti ir tie, kas, kā var teikt, Anglijas karalienes padotie. Un katoļi ir pilna Eiropa. Mēs arī tūt esam katoļi. Foši veikaliņi. Šausmīgi daudz te ir hoteļu un B&B, visi Vesportas sastāv. Šeit ir grūti apdzīt kādu, tāpēc, ka ir vienkārši liels trafiks. O, īstenībā te ir tur uz ielīdu, kur vajag. Kas te šodien notiek? Šodien ir kaut kāds baigi. Liels. Sabrauciens. Cilvēki sabraukuši. Tusējies un ir pilns cilvēciņas. Kur mēs esam šodien? Šausmīgi liels trafiks šeit. Trafiši. Riktīgi. Wow, cilvēki tusējies. Bauda. Vasaras. Vasaras foršu dieniņa. Šodien nav īpaši tāda baigi seksīgā dieniņa, bet. Šodien ir kolosāla dieniņa. Priekš atpūta svētdiena. Jā. Un jā, un diena laiks ir 50-50 īstenībā, tāds pusi uz pusi. Tāds diezgan cilvs, bet apmācies un neliels vējiņš. Bet cilvēciņi ir ielās riktīgi un šeit Vesportā viss notiekās. Tā nu mums izskatās. Mūsu pilsētiņā Vesportiņā. Turisti ir sabraukuši no malu malā un ēda ārā sēž. Šī ir Pjaukjāna pilsētiņa. Jā, un dzer un ēd un veikaliņiem suvenīru spērk. Tiešām, tā ir skaisti. Šeit ir Vesportas forša pilsētiņa. Vesportā. Reku mūsu slavenais Patrik Kalns, un redzēt, jā, viss mākoņos, no kurienes sabrauc no visas valsts.